Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Par to, ka speciālo uzdevumu brigāde Azov ir atjaunojusies un atgriezusies frontē, publiski kļuva zināms augusta sākumā. Kāda Nacionālās gvardes amatpersona pavēstīja, ka azovieši noturot frontes robežu Luhanskas apgabalā, nodara pretiniekam dzīvā spēka zaudējumus un iznīcinot okupantu tehniku. Bet 23. augustā azovieši jau sarīkojuši plānotu kaujas operāciju vienā no frontes sektoriem. Uzbrukuma laikā ieņemtas četras pretinieka pozīcijas. Azov brigāde darbojās izlēmīgi un profesionāli. Kaujās nogalināti 13 ienaidnieka karavīri, 12 ievainoti un vēl 2 sagūftīti, kas nodoti tālāk atbilstošām struktūrām gūftekņu apmaiņai. Operācijas rezultātā mums izdevies uzlabot Ukraiņu spēku taktisko situāciju un pavirzīties 400 metrus dziļāk ienaidnieka aizmugurē. Ukrainā neviens nešaubījās, ka brigāde Azov atkal būs kaujas laukā. Tas bija tikai laika jautājums. Jūlijā prezidents Volodimirs Zelenskis, atgriežoties no vizītes Turcijā, atveda mājās arī ukraiņu varoņus. 5 Azov komandierus, leģendāros Azovstaļ aizstāvjus, kuri pērn pavasarī 2 mēnešus bez atbalsta centās noturēties aplenktajā rūpnīcā. Krievija azoviešus vairākus mēnešus turēja gūstā, līdz septembrī piekrita gūstekņu apmaiņai. Tas notika ar Turcijas prezidenta starpniecību. Krievijas puse virsniekus atbrīvoja ar noteikumu, ka Azov komandieri līdz pat kara beigām paliks Turcijā prezidenta Redžepa Erdogana personīgā aizsardzībā.